Salikt kopā nesaliekamas lietas, nepienākušas, nepieietas. Šķūnelī kopā ar veco sienu iemīdīt pantā parītdienu. Vienā ķēdē ar durvju zonu iemontēt nāvi un piedzimšanu. Nebūt ne vakar, nebūt ne rīt, abas šīs gaismas uz mani krīt. Šurp un te manī, skatoties, rāda, ka citur nav kur doties. No abām pusēm spiež zelta gaisu, un kur vieta tu sev pats esi vienīgi.